Vai esat kādreiz izgājusi no stundu garas sapulces un sapratuši, ka pierakstos ir pilnīgs hauss? Vai varbūt esat mēģinājuši vērot un objektīvi novērtēt savā kolēģa stundu, bet pierakstīt visu nepaspējāt? Šodien es parādīšu, kā to var atrisināt. Un mēs apskatīsim 3 dažādus veidus, kā jūs varat ierakstīt un pārvest jebkuru sapulci vai stundu perfekti strukturētajā kopsavilkumā. Pie tām jums pašiem neko nevajadzēs rakstīt. Tiks piefiksētas pilnīgi visas nianses, bet mākslīgais intelekts pēc tam visu sakārtos. Un tā būs milzīga laika ekonomija un jūs varēsiet pilnvērtīgi piedalīties aktivitātē. Pirmā metode būs Word programma online, kurā atrodas Office 365. Un atverot jaunu dokumentu sadaļā Home, jums vajag sameklēt komandu Dictate. Šajā komandā mēs arī izvēlamies Dictate. Un pirms mēs sāksim rakstīt, vajag uzklikšķināt uz zobratiņu un pārbaudīt, kāda valoda jums ir ieslēgta. Man jau ir latviešu valoda, bet ja gadījumā jums šeit būs angļu, tad jums jāpamaina uz latviešu. Un nospiedīsim Save. Tad, kad mēs esam gatavi kaut ko sākt rakstīt, mēs nospiežam uz mikrofonu. Un tagad visu runās jums apkārt un jūs paši tiks ierakstīt šeit. Nevajag uztraukties par to, ka jums šeit ir dažādi punkti, atstēpēs visi liekie vārdi. Pēc tam, kad mēs šo lietu ierakstīsim, jūs varēsiet to ielikt mākslīgajā intelektā ar attiecīgu uzvedni un viss tiks sakārtots. Tad, kad jūs ierakstīsiet visu sapulci vai stundu, jums vajag apstādināt ierakstu, tad jūs nospiedīsiet uz mikrofonu vēl vienu reizi. Tālāk šo tekstu vajag iezīmēt, nokopēt un atvērt to mākslīgā intelekta rīku, kuru jūs izmantosiet, lai sakārtot šo ierakstu. Bet tā kā šis ieraksts mums ir ļoti maziņš, man ir sagatavots cits fails, kurā ir vienas sapulces ieraksts. Tagad mēs to paņemsim, lai pārbaudītu, kā izveidosies mūsu sapulces protokols, pieņemsim. Tātad es nokopēju šo tekstu. Pamēģināsim to izdarīt vairākos rīkos, lai salīdzinātu, kura no iespējām jums šķiet vislabākā. Pirmais rīks būs rīks no Microsoft Copilot, kas ir Office 365 iekšā. Šeit mēs atveram jaunu čatu, tas jau ir atvērts. Ieliekam tur savu ierakstu un tad pierakstam, ko mēs gribam iegūt. Lūdzu, uztaisi protokolu, sakārto to atbilstoši noteikumiem. Tā, un paskatīsimies tagad, kas mums notiek. Tātad Microsoft Copilot raksta, ka viņš sakārtoja mums struktūrētu protokolu, lūk, ir sanāksmes protokols. Tā informācija, kurā trūkst, mums ir norādīts iekavas, ka mums to vajag pierakstīt. Un tad ir darba kārtība, visi punkti. Pieņemti lēmumi. Un tad pēc tam arī ir piedāvājums, ka var pārveidot protokolu Word formātā, vai pievienot termiņus atbildīgos, izveidot rīcības plānu. Un tad, kad jūs pārskatāt to protokolu, ja jums kaut kas tur nepatīk, jūs varat turpināt sarunu. Tad tagad mēs pamēģināsim to pašu uzvedni, lai man nerakstītu to no jauna. Es varu viņu nokopēt. Ieliksim Google Gemini rīkā. Un paskatīsimies, kā protokols izskatās šeit.
Tā, nu lūk, šeit ir šāds protokols. Tā principā izskatās plus mīnus tāpat kā iepriekšējais variants. Un tagad paskatīsimies vēl vienu rīku. Tas ir Claude. Ieliekam to pašu uzvotni. Tā, Claude uzreiz tiek izveidots protokols kā Worda dokuments arī ar visam sadaļām. Un tad šo dokumentu jūs varat vienkārši lejupielādēt un papildināt ar informāciju. Tāda veidā jūs varat izmēģināt arī ierakstīt savu sapulci vai stundu un tad izmēģināt, kurš no piedāvātajiem rīkiem jums šķiet vislabākais. Otrā metode. Jūs varat izmantot datoru vai savu telefonu. Tad, kad sākas sapulce vai stundā, jums vajag sameklēt programmu, ar kuras palīdzību jūs varat ierakstīt skaņu vai savu balsi. Jūsu telefonā tas varētu būt programma diktafons, savukārt datorā tā ir programma Sound Recorder vai programma Voice Recorder. Izmantojot šo programmu, jums obligāti vajag atļaut lietot mikrofonu un tad vienkārši nolikt datoru vai telefonu kaut kur vidu, lai skaņa varētu viegli ierakstīties. Tad, kad jums beidzas sapulce vai stundā, jūs izslēdzat ierakstu, un tad šo ierakstu jums vajadzēs ielikt viena no programmām, ar kuras palīdzību jūs varēsiet transkribēt jūsu ierakstīto skaņu tekstā. Pirmā programmā, kura jums tagad parādās uz ekrāna, tas ir programma TurboScribe. Viņa ļauj dienā transkribēt 3 failus ar lielumu ne ilgāk par 30 minūtēm. Tātad jums vajag šeit pieregistrēties, atvērt informācijas paneli, un tad šajā programmā jūs varat nospiest uz pogu transkribēt failus, ievilkt šeit vai nospiežot pārlūkot failus, sameklēt savu failu, kuru mēs transkribēsim. Man tādu failu jau ir daudz, bet jūs varēsiet to augšu pielādēt. Pēc tam izvēlieties valodu, kurā bija ieraksts. Tātad, ja jums sapulce bija latviešu valoda, tad tā ir latviešu jāizvēlas. Tad jums ir pieejami 3 transkripcijas režīmi. Vislabākais un visprecīzākais ir pēdējais režīms, kas saucas Valis. Un arī papildus iestatījumi. Pirmais variants jūs varat ieklikšķināt šeit atpazīt runātājus, un tad jūsu transkripcija parādīsies pie tekstiem, kurš to runāja. Ja jūsu sarunā būs dzirdami vārdi, uzvārdi, tad tur parādīsies arī tie. Ja nebūs, tad tur būs runātais 1, runātais 2 un tā tālāk. Ja gadījumā jūs gribat uzreiz dabūt transkripciju uz angļu valodu no latviešu, jūs varat atkeksēt šeit. Ja jūsu video gadījumā ir kaut kādi trokšņi, vai jūs domājat, ka būs slikta kvalitāte, tad jūs varat atkeksēt pēdējo vietu, atjaunot audio, un tāda veidā pie transkribēšanas atjaunosies arī audio fails, un tur būs noņemti trokšņi. Un tad, kad jūs visu atzīmējat, jūs nospiežat transkribēt. Es to tagad nedarīšu, es jums parādīšu savu transkripciju. Lūk, tā ir viena no transkripcijām, kurā ir ilgums 30 minūtes. Šeit nospiežot uz 3 punktiņām, jūs varat to transkripciju atvert un paskatīties, kas tur ir. Vai jūs varat, iziesim ārā. Jūs varat to transkripciju portēt. Tas nozīmē, ka jūs to leju pielādēsiet un tā kā failu un varēsiet ar to strādāt. Bet tad, kad jums tā transkripcija atvērta, jums arī ir iespēja to
leju pielādēt dažādos formatos. Jūs varat uzreiz atvērt šeit chatu GPT un apkopot to transkripciju. Varat arī kopīgot, pieņemsim ar kolēģiem un redigēt. Mēs šo transkripciju tagad vienkārši leju pielādēsim, un tad arī tāpat kā pirmajā metodē mēs varam viņu ielikt mūsu dažādos ligojas intelektus. Tagad mēs izveidojam jaunu čatu, pieliekam tam mūsu transkripciju un uzrakstam šeit lūdzu uztaisi sarunas apkopojumu. Un lūk sarunas apkopojums, par ko bija sarunā, kas ir nepieciešams. Tātad viss, kas tika runāts, ir sakārtots pa sadaļām, izvirzītas idejas, problēmas, ieguvumi no sistēmas un kopsavilkums. Tiek piedāvāts arī uztaisīt prezentāciju vai uzrakstīt strukturētu plānu ieviešanai praksē. Tagad nokopēsim šo pašu uzvedni un ieliksim arī kodā. Tā, lūk, ir tādi varianti. Trešajā paņēmienā izmantosim programmu Microsoft Teams, kurā jūs varat organizēt un piedalīties sapulces. Izveidosim jaunu tūlītējo sapulci. Pieņemsim, lai paliek tas nosaukums sapulcē rīkota Irina Lučina. Nospiedīsim sakt sapulci. Šeit jūs varat pārbaudīt, ka jums strādā mikrofons. Nospiežam pievienoties tūlīt. Ja mēs vēlamies pievienot dalībniekus, tad mēs viņus varam vai nu pievienot konkrētus cilvēkus, vai kopēt sapulces saiti un aizsūtīt, lai pie mums pievienojās. Un tad tālāk mums vajag izvēlēties, ka mēs vēlamies savu sapulci ierakstīt. Mēs nospiežam uz 3 poziņiem vairāk, un šeit ir komanda ierakstīt un transkribēt. Jūs varat gan sākt ierakstīšanu, gan sākt transkripciju. Mums interesē vairāk transkripcija, jo mums vajag ierakstīt visu sapulci, kas ko runāja, un pēc tam no tā uztaisīt kopsavilkumu. Tāpēc es nospiedīšu sākt transkripciju, izvēlēšos valodu, kāda valodā runās visi cilvēki, un nospiedīšu apstiprināt. Tagad sākas transkripcija. Uzreiz mēs informējam visus, kā notiek ierakstīšanā, transkribēšanā, un tad vienkārši runājam tālāk, un viss, kas tiek runāts, ierakstīsies. Mēs varam arī pārslēgties uz tiešraides titriem, un tad mēs redzēsim apakšā, kā rakstās mūsu transkripcija. Tad, kad mūsu sapulce beigsies, mums nepieciešams to transkribēšanu atslēgt, un šeit mēs izvēlamies atkal vairāk ierakstīt un transkribēt un beigt transkripciju. Apturiet. Un tad pēc tam noslēdzam arī mūsu sapulce, nospiedīsim iziet. Un tagad, lai šo visu, ko mēs sarakstījām, sameklēt, mēs aizejam uz sadaļu tēzēšana, un šajā sadaļā parādīsies jauna tēzēšana sapulce ar rīkotāju, kuru jūs varēsiet atvērt. Un šeit varat noskatīties gan kopsavilkumu, mēs varam atvērt, un tad, ja mēs uzsakām mūsu sapulci un visu ierakstījām, tad mēs arī varēsim apskatīt apmeklējumu, un apakšā mums būs tā transkripcija. Un mēs to varēsim nokopēt, ielikt mākslīgajā intelektā un sakārtot visu mūsu transkripciju tāpat,
kā mēs to darījām iepriekšējos piemēros. Izmantojot šo paņēmienu, jums nevajag transkribēšanas programmu, jo transkripcija jums jau būs gatava uzreiz. Jums vajadzēs to nokopēt, vienkārši izanalizēt un sakārtot kopā ar mākslīgā intelekta rīku.